Labdien! Šeit vadītāja Kuple. Šodien mēs gatavosim zvārgulīti. Tam mēs izmantosim pociņus, tam mēs izmantosim pašus zvaniņus un metāla stiepli. Metāla stiepli no floristikas veikala mīksta, lai var salocīt. Kas tad būtu jāsāk? Jāsāk ir ar to, ka aiziet līdz mežam, un paņem zaru. Zars ar vairākiem atzariem vai ar mazāk atzariem, garāks, īsāks, kāds patīk. Tad to nomizot un nošķelt tieši tik, cik būtu nepieciešams zvārgulīšu izmēram. Man tie ir apmēram 1,5 plaukstu gari. Zvārgulītim es izvēlos zvaniņus arī lai nebūtu pārāk reips, vai nu sudraba, vai nu zelta zvaniņas. Tos var nopirkt floristikas veikalos vai kādos citos brīvi pieejams, jebkuram tas nav nekāds deficīts, bet jāskatās ir zvaniņi, visi neskan. Te es atlasīju dažus, kurus atradu, ka tie neskan, bet mums vajadzētu, lai visos ir iekšā bumbiņi, lai visi zvārgulīši skan. Būtu jāsavar visi zvaniņi uz stieples, bet tam pakāpeniski jāsariņķo ap pociņu tādā attālumā, kā pašam patīk. Vai nu tas ir kā 10 cm augstumā, vai nu mazāk vai vairāk kā un atļauts pociņš. Pēc tam galā jāpiestiprina aukliņi, aiz kuras būs viegli zvaniņu noturēt, ja rokas ir aizņemtas un laik paņemt rokās kaut ko citu, bungas pabungot vai un ļoti skaista dāvana. Ļoti skaista dāvana kādam, kuram patīk mūzika, kam patīk ritms, kam patīk lietas, kuras izgatavotas pašu rokām un no dabas. Nu tad sākam. Nu tā. Esmu visu zvanījis savērus uz stieples. Apmēram 22-23. Skatījos, lai visi skan, un lai nu vienam nav defekta šeit pie kājiņas, jo mēdz būt arī tāda zvaniņa, kam tur ir puša, tīpēc kādu laiku jums aizlidos. Kāpēc es vēru tieši uz stieples? Nevajadzētu izvēlēties dziju vai kādu diegu, jo skandinot zvaniņam tomēr tā kājiņa ir asa un pārgriezīs gan to diegu, gan dziju. Es mēģināju arī iepriekš eksperimentus taisīt ar citiem, bet tik labi kā ar šo tomēr nebija. Nu lūk, izvietoju zvaniņus pilnīgi sev vēlamā, pilnīgi tā kā man pašai patīk. Kaut kur pa man tukšāku vietu lieku tur zvaniņu, bet visu laiku tīnu apkārt. Tā, nu man visi zvaniņi ir satinušies. Ap kociņu, tagad tikai atliek nostiprināt stiepli, to es izdaru mazliet haotisku, sarvirpinot riņķī katram zvaniņam, ne, bet daudziem zvaniņiem, lai stiepli neatrisinās vaļā. Protams, nokniebju un galu, aso galu, paslēpju kaut kur starp zvaniņiem. Nu, domāju, ka ļoti labi. Tāda vēl atliek piestiprināt aukliņu. Aukliņa ir prievītas gabals. Protams, var izvēlēties kādu patīk. Es ar baļķa mezglu uplikšu pāri šeit. Man ir kociņš, tas neļaus baļķa mezglam noslīdēt. Skanīgas Ziemassvētkus.